mēs jau taisa pareizi, nu labi, paskatīsimies tā, ka mums nav atkal, kas mums šeit ir. Ir kols, rakstīsim, paskatīsimies, nu būs jau mums kādā laika laikam, jā. Pēdējais domāju, karalis mums ir augot daudz raidīgs, ka lai laiks ar mani dzimstā nevīšanas dzīvko, un dzimstīni pati mums aizīst piebrīgs. Ko, lai es ar? Protams, uzdrā, visi draugi klopā nav kādu būtā rīcā. Visi draugi klopā nav kādu būtā rīcā. Ha-ha! Es taču teicu, ka mums tas ciešanums ir tālu nebija. Es vēl pareizajā vietā. Cīnu slēpi, cīmu stāpjā, sāk ļokas kustrā. Visi draugi klopā nav kādu būtā rīcā. Rūksteit, zīmesvēti, tas zīmotīgums. Zīmesvēti, zīmesvēti, zīmotīgums. Mēs ar draugiem tādu labu brīdi braucām, bet, nu, teica šeit to skaistākā aigla, bet vēl neviens nekas ganīs labosim to kļūdiņu visam savus laiks. Un tad viss kopā vēlreiz, ja? Zīmesvēku jam padracis mūsu mājā trīs. Daudz tas prieka jautas sniegs visiem atpusīs. Rūķis teica, Zīmesvēku, tas ir notikums. Zīmesvēku, Zīmesvēku, cīm un drīz pie būs. Zīmesvēku, Zīmesvēku, cīm un drīz pie būs. Klausieties, kas patiešām visi smaidī. Sakos arī kārtīgi saģērušies augstajā, augstajā, drēknajā, desmitā, otrajā adventē. Nu ko? Jāsās ikritīvas mani šeit esat visām kopā. Diezgan daudz. Klausieties, vai tad esam otrā adventē piparkūksēnuši skaļāk? Labāk ar Rēzeknē! Nu, pilnīgi cita lieta, nu klausieties. Mēs ar saviem draugiem patiešām braucām labu brīdi, jo Rudolfs pačukstēja, ka Rēzeknē esot, nu, gandrīz visskaistākā egle. Bet kāpēc gandrīz? Tāpēc, ka egle, nu, vēl nemirdzot. Klausieties, nu, es domāju, ka mēs šodien visiem draugiem un mūsu draugiem, kas vēl šodien uzstāsies priekšsumos, pilnīgi noteikti eglītei iepatiksies mūsu priekšsumu un eglīti beigās arī iemirdzēsies, vai ne? Jā! Mēs visu to gaidām? Jā! Nevar dzirdēt? Jā! Tāpēc, es domāju, mēs palūksim palīgā mūsu mazos draugus, kuri mums šodien ir kuplā skaitā šeit ieradušies. Nu, ko? Mēģinās mūsu cīrās dziesmīgi. Ļoti labi.
Cik es sapratu, šodien mums arī dziedās dziesmiņu, nu, kā man rūķi pačukstēja, kā man rūķi pačukstēja, nu, kaut kas jauns. Jā. Kaut kas jauns, mēģinās, ja? Nu, klausies, nu tad klausamies. Ar aplausiem atbalstam, Valters Katāns. Sitrabā mēstiņš veļš pa gaisu, sēdā nāk rūķi ar dāvanu paisu. Skatos iekšā nav nekādu interesanta. Kur ir gadžeti? Kur ir mani droni? Kāda būtu padzīves? Padomos dalās. Ediet dzirņus daudz, būs jūsās labās. Telefons, salatēt ir tām daudz, viņu gaidīt laiks. Pat veiklā viņa neprasot, masiņš vaik. Ko visi mēs gaidām, gaidīs un klāns, un draugs mēs gaidām. Kopā ar draugiem brīnums šis tas, sirstiņās pieplūti siltumiņš pārs. Brīnums būs drīns, ko visi mēs gaidām, kopā šo svētkus svinēt ir prieks. Kopā šie svētkus svinēt ir prieks. Ilgumiņu! Zīme svēto laiks, visi brādi ir prieks. Zīme svēto laiks, visi sapņi piepildās. Zīme svēto laiks, brīnu, zīme svēto laiks, brīnu laiks. Zīme svēto laiks, dzīvesvības laiks. Zīme svēto laikā, visi sapņi piepildās. Zīme svēto laiks, brīnu laiks. Eglīt, tu viņi noteikti redzējis, redzējis mūsu viesmiņas un ņems piemēru. Eglīt, lūdzu iedicies! Iemirdzies, bērni un lielie to gaidā! Aiziet! Eglīte! Mirds un Eglīte beidzot mirds! Un kā tu reizi? Un kā tu reizi? Reizekņē! Atkal ir visskaistākā Egle! Patiešām ļoti skaista! Katru gadu vien skaistāk un skaistāk! Un, protams, nobāls šajā laikā patiešām šo Ziemassvētku sagaidīt ļoti sirsnīgā gaisotnē visiem kopā ar sev mīļiem tuviem cilvēkiem mājās pie svinēm!
Priecīgus svētkus! Paldies! Jums arī priecīgus! Paldies jums arī!